Labvakar! Esat sveicināti studijā, programmā Pie kārļa. Šodien mēs runāsim par tādu zīmīgu tēmu kā dejošana. Tieši tā. Ziniet, man gluži vai katru dienu uz ielām nāk klāt cilvēku un jautā: Kārli, kā tev izdodas tik lieliski dejot? Parasti es viņiem iespļauju sejā un dodos prom. Tās nu es esmu. Bet šodien jūs redzēsiet sižetu, kurā es atklāju visus savus labākos trikus un prasmes. Ko tur daudz? Sāksim! Sveiki! Nu, es ceru, ka es jūs jau drīzumā redzēšu dejojam Rīgas spicākajos klubos un tiekamies jau nākamnedēļ programmā Pie kārļa.